Čau, mani sauc Anna. Vai kādreiz esi domājis, kā ir būt futbola epicentrā? Tev ir tāda iespēja, jo ja kļūsi par brīvprātīgo, tāpat kā es, tu redzēsi daudz ko tādu, ko neredz skatītāji. Būt par brīvprātīgo nozīmē iegūt aizraujošu darba pieredzi un papildināt savu CV, palīdzēt lielajos futbola notikumos, iegūt jaunus draugus un pats svarīgākais – būt futbolā. Pirms vairākiem gadiem es pieteicos brīvprātīgi palīdzēt futbola pasākumos, un es tiešām to nenožēloju un daru to joprojām. Ienāc Futbols LV, piesaki sevi brīvprātīgo sadaļā, un tu spersi lielu soli tuvāk futbolam. Futbolam tevi vajag!